Nu, vot, gadās arī šādi. Man kaut kur ir pazudis viens mazais maisiņš ar mazajām skrūvītēm priekš dušas. Un es nekur nevaru atrast. Un tagad es krāpēšu ārā miskastu, mēģināšu skatīties, kaut kur mošku te ir. Nu, labi, man jau aptrūkstās, kur vispār skatīties. Es divas reizes pārcelēju miskastu. Nu, kā nav, tā nav. Tā, nu lieku tualetes durvīm rokturīšu. Un tad tie rokturīši ir tādi, ka man ir... Šī tāda sūdiņa, es tikko ar urbīti izurbu cauri vispār, kur izies skrūve. Šitajās vietās, abās pusēs viņa pievilksies. Un tagad ir lielāka urbīti, es uztaisu caurumu, kur iesēdināt šitās maliņas, lai viņi iesēžās. Nu, reku, šī pusē jau smuka sanāca. Nu, rokturīts pielikās forši. Vienīgais viņš tāds bišu paciets. Nu, nezinu, možu, ka... Ielietosies. Un veiklā viņš bija daudz brīnstāk, bet skaidrs, ka veiklā viņa katru dienu kāds tur visu laiku baksta, viņš bija tāds patīkamāks. Nu labi. Tā, nu izstāsta šādi. Rekur cauri visam ar divām skrūvītēm. Pievelkās šitie stiprinājumi un tad no apakšas seškantīt pie šitā pievelkās. Nu tā. Nu standarti kā ar durīm. Uzliekās no apakšas pievelc un būs gatavs. Tā, šeit man sanāk kārtāda situācija, ka viņš ir baigi stingri, tāpēc tā, kad es liku augšā šitos, viņi knapi uzgāja, kas nozīmē, ka man vajag paurupu caurumiņu šito visu mazlietiņās pabīdīt uz otru pusīti. Un pamēģināsim tā. Izstās šādi, viss smuki, taisni, tādi mazi kvadrātiņi melni. Nu jā, vienīgi es nevaru saprast. Nu redzēs, moška viņš ieļosies, iestrādāsies, ja nē, tad būs jāpaskrūvē vaļā, jāpastās moškas kaut kā pa stipri viņu pievilku. Viņam bišu vaļīgākam jābūt, lai viņš tā mīkstāk. Tā, nu labi, es sapratu, kad es reāli neatradīšu aizskrēju uz veikalu, reku nopirkt tieši tādas pašas 4x12 skrūvītes, bet viņas it kā nav metālam domāts. Reku, es paņēmu profilu skrūvītes šitās, moška pat ar šitām varētu labāk viņu pievilkt. Jo šitās vispār nav metāla. Metālam atšķirās tā vītnīte ir mazliet... Vītnīte ir mazāka nekā koks skrūvēm šaurāka. Tā, nu labi, man sanāk šitajās trijās vietās. Tur apakšā viņš ir jāpieskrūvē. Bet par cik tas otrs arī metāls, es no sākuma izurbušu ar metālu urbītu mazu caurumiņu, lai vieglāk skrūvējās iekšā. Un tad pievilkšu. Nu, tā iztās. Izdomāju, ka skrūvēšu profilu skrūvēm, jo viņas tomēr ir paredzētas metālam. Tā kā viss smuki uziet virsū un tūņās mēs uzspraudīsim virsū to plasmas galviņu. Nu, un iztāstās šādi. Tā, nu ko, nu dušu stūris gatavs. Patiesībā durvis ielikās un salikās viss daudz vienkāršāk nekā es biju domājis. Iztās šādi. Ielikās diezgan vienkārši, sanāca tā, ka augšējie ripulīši iesēžās, un apakšējiem ripulīšiem sanāk te tāda podziņa ir. Tu piespied podziņu, viņi noiet uz leju, iesēdina apakšu, un tad viņš pievalkās. Un tad vēl papildus te ar skrūvīti var pievūkt, lai viņš tā bišītiņās viņu savalk vēl kopā un ir stingrāk. Uzliku rekur visu maliņas. Te ir tāda maliņa ar magnētiņu. Te pa vidu viņš viss tā savalkās smuki kopā, rekur tā. Ups. Šķiks savalkās uzliku te gumijas, lai no tās puses kaut kā ūdens nešlakstās ārā. Nu tā, pa lielam, te lielākā daļa gatava ir. Tad te būs jā, virsma veļas mašīnas pogulis, te ar skapīts. Nosūtējis arī melns, smuks, darbojās mums viņš šādi. Domāju, vairāk skaņu. Ir dzirdams, bet nu diezgan klus. Nu, un tad te vēl dviežāvētājs, pa to būs cits stāsts, jo man vēl jāizdomā, kā es viņu īsti pievienošu šitiem vadiem klāt. Nu, tālūk, iztās jau baigi labi. Nu, labi, sākam visu to pašu durvju procesu, tikai ar otrām durvīm. Te, kad būs bišķi savādāk, vēl nezinu, kā es taisīšu, pielikšu rāmi, kārbu, pastīsies, kā tur iztās, un tad štukošu. Bet baigi daudz droši neparādīšu kaut kādus... Īsus sižetiņus, jo pa durvīm principā jau parādīja, kā es viņus liku. Šitās likšu tieši tāpatās. Tā, nu esmu nonācis mazliet nesaprotāmā situācijā. Kruču pieskrūvēju rāmi, pieliku lāzeru. Es saprotu, ka pēc lāzera man viņš nav līmenī. Atskrūvēju vaļā, ieliku šito te distancerīti. Tagad pieliku lāzeru, pēc lāzera tagad ir
Bet es lieku klāt abus divus līmeņu rādžus. Man nekal pēc līmeņu rādiem nav. Arī kur pieliekam. Viņš tā kā čiču gribās tomēr viņu uz iekšu. Apēc lāzeru viņš grib uz āru. Nu tā es tagad paros mēģinu saprast, kas man ir nepareizi. Nu labi, beigās viss izdevās. Es sapratu, ka man ir vairāk jāpielauk šeit apakšējā skrūve, lai apakšiņa iesēžās, un tad arī lāzeru un gana līmeņrāda aizgāja diezgan taisni. Kaut arī, nu, tur principā milimetrs ir atšķirība man starp lāzeru un līmeņrāda, bet tas laikam normāli. Tā, nu labi, tagad esam dabūjis visu līmeni, ielikts visu otru pusīt arī, nekur kā pieliku ar lāzeri. Viss smuki ir taisni. Es izdomāju, pirms es ielikšu, sākšu pūst putus durvīm, ieliksim no sākuma roku tur, kā roči baigāšu krobi. Biju visi jau salīdzi, reku distancerīšu, un mazliet nepatika kā lāzers. Te es gribēju mazliet uzspiest te stūrīti, lai viņš kaut kā vairāk iesēžās, un man iznāca ārā te no tām skrūvēm, kas ir aiz eņģēm. Jā, tagad sanāk tā, man jāņem atkal durvis nost, un principā viss pilnīgi pa jaunu procesu jāsāk ir. Nu labi, sanāca kā sanāca, baigāša krobe bija, jo tieši jau bija viss pabeigts, lai sāktu pūst putus pēdējo vilcienu gribēju uztaisīt, ot, un nu sanāca kā sanāca, bet nu jāreiknās, ka šitādus darbus darot visu laiku tādas lietas notiekās, un galvenais saglabāt vēsu prātu, atskrūvēt, iztaisnot, izdarīt pareizi un turpināt. Tagad viss ir sataisīts, ok. Putas sapūstas. Šobrīd tad esmu šeit iesprostots uz pāris stundām. Lasi internetā it kā, ka divas stundas cietē putas, bet es droši vien kaut kādas trīs stundas tu būšu. Darīt tikko jāņemās ar palodzēm, te viss jāsavāca. Te jāuzliek slēdzīšu kroči, kaut ko te ņemšos, darīšos lēnā garā. Nopirku mazo burciņu koku špakteli, aizšpaktelēt kaut kādus rekur caurumiņus. Kas ir palodzēs, lai kad noeļo un nolako, lai viņš ir ideāli taisnes, lai tur ūdens nekrājās un tā. Esmu nonācis līdz palodžu beicēšanai. Beicēšu es viņu ar šo. Kodiņš ir rekur, ja kādam interesē. Nu, redzēs, kā sanāks, ir īstenībā tāds baigais satraukums, jo pēc tam to izlabot nevarēs nekādīgi. Un es arī palodzes esmu sataisījis tā, ka viņus patiesībā izņemt nevarēs. Tā kā vēlreiz pārgāju ar 240 smilšpapīru pāri, smalko kaut kādas caurumiņu sešpaktelēju, uzlīmēju skoču gar malām, uzliku uz radiatoriem reku kartonu, negadījumā kaut kas pil. Nu tā, iztīties vajadzētu viņam šādi, nu kā patiesībā būs nezinu, rekur ir ota, ota gan nav baigi dārgā, nopirkt pa 250. Bet viņi ir nevis ar dabīgajiem, es saprotu, ka ar tiem šitiem sintētiskajiem kaut kādiem sariņiem tā esot labāk. Nu tā, nu ko? Mēģināsim kaut ko darīt. Tā, nu ko, draugi, tas moments ir pienācis. Tā, es sagatavošu uzreiz kaut kādas papīra dvielīšas, sanāk kaut kāda ķēpa. Jo lielākās bailes ir man pa to, ka kamēr es te krāsoju, viņa piežūst, es otrreiz eju pāri. Lai nesanāk tā, ka kaut kur iztās dubultā beica, un citur ir vienā kārtā, jo ordināli mēs vispār gribam vienā kārtā, lai viņa nav pārāk tumša, viņa tāda smuka gaiša, bet nav dzeltenīga, koka krāsā. Nu labi. Nekā, kamēr sāk strādāt, sapratīs, kā tas vispār viss iet uz priekšu, gan jau, kur otro palodze būs uzreiz vieglāk. Sapratīs, kā viņi klājās. Es gan nu biju pamēģinājis, bet nu tie cita platība, tā kā tie arī maliņas visas. Te tā man jāpastās. Zini kā, es īstenībā vēl uzlīmēšu skočiņu, es tur rotu eju, lai man nav pēc tam visas sienas. Tu, nu ko? Fū, satraukumi viņš ir, ne? Nezinu kā jums, man ir malcam. Tās to rītas smuki. Kārti jāpastās, lai viņu nesāk ritīgi cietiet, lai es varu tā smuki izvilkt viņu.
Nevar saprast, nu man liekas, ka izdevās. Man liekas, ka izdevās. Pastāvēs, kā mums viņa no citiem rakursiem. Tagad viņa ir tāda, bija viņa tāda. Izslēgsim gaismu, lai ir vienādi viņa vēl spīdīgi. Nu tālūk, draugi. Kaut kā tā, kaut kā tā. Šādi pagaidām izstās. Ui, kā mums šitā. Paskatīsimies uz tausti. Nu jā, viņas domā, ka diezgan atrunožos, bet es lakošu tikai pēc kaut kādām 24 stundām točinu neātrāk. Nu tā, draugi, tā kā pagaidām ar palodzēm tas viss. Pastāst, cik daudz man palika tā beidza. Šitā ir 0,9. Rekur, cik es esmu tikai iztērējis. Principā arī es ietu divās kārtās. Te vienalga pus bunžiņu paliktu. Bet nu mazāk nevarēja dabūt. Tas ir mazākais, ko var nopirkt. Tā kā tā, vēlreiz kodiņš. Šāds, ja kādam interesē. Un izstāstas šādi. Rekur, ir dzelta nejā gaismā. Nu, ieslēgts virtuves gaismu. Nekur ir dabīgā. Dzīvē viņš gan mazliet dzeltenāks izstās patiesībā nekā video. Bet viņš vēl nožūs un vēl pārlikos pāri. Tad varēs redzēt finišu produktu.